noteikti laikmatīgās mākslas muzejiem ir jābūt. Un man pat ir kādā ziņā grūti diskutēt par šo jautājumu, jo man liekas, viņš pat nav īsti apspriežams. Tas ir vienkārši vairāk par skaidru, ka viņam ir jābūt, jo mums tomēr ir tik ļoti daudz talantīgu cilvēku un ir tik ļoti daudz skaisti. Un tāds baigais grēks, ka tas viss netiek savākts vienkopus un apkopots vienkopus, lai to varētu redzēt visi, kuriem tas interesē un kuriem tas ir svarīgi. Nu, tam ir jābūt tādam apkopotam vienā veselumā, lai vispār varētu veidot kaut kādu atskaites punktu par to, kas ir izdarīts, par to, kas ir. Jo savādāk jau viņš tā kaut kur izklīst, izsijājas. Mēs esam tik naski visu riņķī apkārt, sacelt kaut kādas jaunas būdiņas un vispār nepiešķirt tam kaut kādu baigo vērtību, jo, nu, tas ir tik viegliprātīgi. Mums ir tik daudz labu un skaistu, un mēs to nesaudzējam, mēs to laižam postā. Tāpēc es noteikti esmu par to, kad muzejam būtu jābūt pilsētas centrā. Un šī doma par RTU ēku man ļoti patīk. Pirmie etapi bija, kad es biju vēl maza meitene, un bija tāds žurnāls Liesma padomu laikos, un tas bija viens no maniem mīļākajiem žurnāliem. Es gan biju vēl pārāk maza, lai lasītu to žurnālu, bet, nu, katrā ziņā es viņu šķirstīju ļoti bieži. Tur bija melnbaltās fotogrāfijas, un tāda bija tā estētika, kas man uzrunāja, kas man likās īpašs un svarīgi. Un tad tālāk jau nākamais etaps bija man ierašanās Rīgā studiju gados. Bija jauna. Un es atbraucu uz Rīgu un kaut kā sanāca tā, ka es nokļuvu kaut kā neīsti savā vietā un savā vidē. Un tad māksla bija manas glābiņš. Par maniem labākajiem draugiem kļuva kino, izstāžu galerijas, muzeji. Un es reāli sāku dzīvot tajās vietās, jo es kaut kādā veidā mēģināju aizbēgt no tās vietas, kuras bija nonākusi. Un tā sākās mana mīlestība pret Ritumu Ivanovu, Vilipsonu, Robertu Koļcovu, James Kulmu, Ieva Viltneri. Tas bija tās izstādes, ko es apmeklēju, kam es gāju cauri, kuras man tas bija laikam ļoti vajadzīgs. Man tajā brīdī tam nebija īsti izskaidrojumi, varbūt, kāpēc tas tā notika, kāpēc es to darīju un kāpēc es gāju šīm izstādēm un filmām attiecīgi. Bet tagad to atceroties, tas viss savalkās kopā, kad es sapratu, ka es nebiju nonākusi savā īstajā vietā un vidē. Tā bija tāda bēgšana, tā kā māksla man savā vidē ir kaut kādā veidā glābusi. Es nesen izlasīju vienu tādu ļoti labu teikumu par to, ko teica viens mākslinieks. Māksla ir dzīves sekas. Un man ļoti iepatikās šī doma un man liekas, ka tas ir ļoti precīzi noformulēts. Jebkurā laikā, bet ir pāris gadsimta atpakaļ vai viens gadsimts, vai tā ir šodien, māksla atspoguļo to, kas mēs esam. Tas ir tas mūsu spogulis, tā ir tā mūsu seja. Un vai mums viņa patīk vai nē, tas ir cits jautājums. Un tieši man liekas, tāpēc šobrīd arī māksla ir kaut kādā savā ziņā, mūsu dienu laikmatīgā māksla ir kaut kur arī ļoti provocējoša, bet man liekas arī visa sabiedrība un mēs visi esam tādi palikuši. Tas, kas man visvairāk ir palicis atmiņā no maniem pēdējiem gājieniem uz Valsts mākslas muzeju. Un tas bija pirms viņa aiztaisīja ciet, es kaut kā ļoti veiksmīgi paspēju viņā vēl ielikt. Es aizgāju ar bērniem. Un tas bija tik superīgi, jo man likās, ka viņi man ātri izsvilps ārā no turienes, pateiks, un klausies, šitas ir, nu, kad mēs iesim pro. Es jau biju gatava, ka tā būs, bet nē. Mēs tur pavadījām ļoti ilgu laiku, mēs iztaigājām visas tās zāles un sākām ar Purvīti un beidzām ar Gustavu Klucu un vēl tur pa vidu viss kaut kas. Un viņi bija tādā sajūsmā, viņiem tā patika. Un tas ir tik interesanti, ka viņi redz pilnīgi kaut kāds savādāk un citas lietas nekā mēs, pieaugušie. Un tā ir tā burvība. Gribētos gan saglabāt visu mūžu, to bērnu skatījumu uz lietām, par lietām, uz dzīvi.
laikam viņi kaut kā atslēdz to savu prātu, ko mēs esam ļoti veiksmīgi, diemžēl, pieslēguši pārāk. Viņi vispār kaut kā pamana pilnīgi citas lietas un nianses. Un tas man pat tas ir tas fascinējošais mākslā, kad mēs varam dažādi cilvēki vai pieaugušais vai bērns skatīties uz kaut kādu darbu. Un vienu viņš var satraukt, bet kādu citu viņš var nomierināt. Tajā visā. Un tas jau beigās sanāk stāsts par katru no mums pašiem, kas mēs esam. Man liekas, tur ir tā vērtība tajā mākslā. Tā ir tā kā saruna pašam ar sevi.